Šodien ir vasaras svētki, svētā gara svētki, kas nāk ar spēku, prieku un gavilēm. Un ka tas patiesi ir tā, to sajūtām jau vakar, kad Rīga svinēja ģimenes dienu. Sen nebija tā redzēt tik līksma kā 3. Jūnijā, kad pirmo reizi tās vēsturē pilsēta atzīmēja ģimenes svētkus, kur moto bija ģimene, Latvijas lepnums un spēks. To norisē bija jūtam kāda īpaša svētība, sākot jau ar to, ka šī bija pirmā īsta vasarīgā diena, un beidzot ar pārplūstošo prieku, kas it visur bija skaidri lasāms bērnu, jauniešu un pieaugušo sejās. Jā, Rīga šajā dienā bija ļoti, ļoti jauna un skaista un cerību rosinoša. Jau 11. No rīta vecāki ar saviem bērniem pulcējās Vērmanas dārzā, kur notika pasākuma atklāšana. Te varēja vērot gan bērnu izrādi Rabarberu ciems un piedalīties zīmējumu konkursā Es un mana ģimene. Doties rotaļās un dejās, ieklausīties bērnu korbalsīs, noskatīties modas deju studijas priekšnesums un cirka mākslinieku sniegumu. Bet galvenais būt kopā un sajust citam cita atbalstu. Jūs tā izlēmāt ar bērnu atbraukt uz šeien, viņš vēl tāds maziņš laikam neuzvar, bet jums pašiem laikam patīk. Jā. Prieks. Visāds vēlāks sajūta, jā. Kā jums šķiet, vai pietiekam tiek darīts bērnu un ģimeņu labā pie mums? Nu, varētu vairāk katrā ziņā. Vasarā īpaši varētu notikt visu laiku tādu pasauku. Jūs šodien iesiet arī uz gājienu, tur uz domlauku un brauksiet? Doma tāda ir. Jā. Tas nozīmē, ka jūs esat par normālu ģimeni. Protams. Jūs iesiet arī uz domu laukumu? Noteikti, aiziesim. Kāpēc? Vajag piedalīties aktīvi visur, kas tiek piedāvāts. Sakarā ģimeni tiek, jā? Jā, tieši tā. Kā jums šķiet vispār tagad, ka mēs zinām no preses, no statistikas to, ka faktiski lielākā daļa bērnu dzimst no ārpus ģimenes, jā? Ārpus ģimenes attiecībām. Vai tas jūs kaut kādā veidā uztrauc? Protams, uztrauc. Jā. Protams, bērniem ir svarīgi ģimene noteikti. Kā jums patīk svētki? Mums patīk? Jā, mums viss patīk. Vai bērniem vajadzētu vairāk šādu pasākumu rīkot? Protams. Bet kur jūs mamma? Uz soliņa sēž tur. Jūs uz domu laukumu šodien arī dosities? Noteikti. Kas ir tas, ko jūs tur ar savu klātbūtni vēlaties pateikt? Ka mēs esam par veselīgu stipru ģimeni. Bet kāda ir veselīga stipra ģimene? Tagad pieņemts nelaulāties. Bet mēs tieši par to iestājamies, lai laulātos, lai dzemdētu bērnus un priecātos par dzīvi. Bet ģimene ir atbildība. Tieši atbildība ir tas, kā dēļ vērts dzīvot. Ja neuzņemas atbildību, tad arī rodas neveselas ģimenes un tam līdzīgi. И получается нездоровые семьи и все такое прочее. Kādēļ man šī tāda mugura ir? Kāpēc viņam ir? Es arī nesaprotu. Kāpēc viņam tāda mugura? Kuram dzīvniekam šī tāda mugura ir? Es viņu zīšu. Nu? Reku pateic priekšā. Bruņurupacis. Bruņurupacis. Protams, esmu bruņas robis. Un tu zini kādēļ, par ko es iestājos? No. Par to, lai visi bērni piesprādzētos mašīnā.
Un nemaz nesāk darbināt mašīnas vecāki, pirms nav bērni piesprādzējušies. Mums tā problēma atkrīt, mums mašīnas nav. Mums ir daudz bērnu, bez mašīnas esam. Un mammīte viena pati ar visu savu tad, bērnu. Drošāk. Cik tad jums ir bērni? Nu, man ir 6, 3 lieli un 3 mazi. Un visi savējie? Un visi savējie, jā. Jūs uz Doma laukumu arī iesiet? Jā, noteikti. Ko jūs gribat to pateikt, ka jūs iesiet uz Doma laukumu? Lai arī man pašai ģimenei nav gājis tā kā gribētos, jo es esmu viena palikusi ar saviem 6 bērniem dažādu iemeslu dēļ, bet es uzskatu, ka pati lielākā bagātība ir Latvijā ģimene. Un ja būs stabila un laba ģimene, tad ir arī valsts plauks. Bet ja notiek tā kā tagad, bieži vien, sākot no augstām aprindām, kur negribās jau tā teikt, bet nu, mūsu kungi grib pie jaunām dāmām tikt un pamet savas pirmās sievas un otrās, nu tad nav brīnums, kad arī valstī nav kārtība. Tikai to es varu pateikt. Bet lai būtu šī kārtība, tad varbūt tur vajag kaut ko citu mainīt arī domāšanas veidā. Nu, kam pamatā jābūt? Mēs esam atgājuši no tādām patiesām cilvēcīgām vērtībām, ka vajadzētu būt sabiedrībā. Kaut vai no tās pašas bijāšanas, no vecāku cienīšanas un no paklausīšanas. Un man liekas, ka vispārībā ir daudzi cilvēki atgājuši no Dieva. Ja? Un līdz ar to, ja netiek pildīti šie 10 bauši, tad nav brīnums, kad arī uz zemes izveidojas elles pievārti. Lai sacītu ne šādai elles pievārtiem mūsu zemē un jā Dievi iestādītiem likumiem, cilvēki 3. Jūnija pēcpusdienā 2016. Devās uz Doma laukumu, kur gājienam pa Vecrīgas ielām pulcējās gan pasākuma organizātori un Latvijas vadošo konfesiju un brīvbaznīcu vadītāji, gan akcijas dalībnieki un vienkārši tie, kuriem rūp Latvijas un arī visas pasaules nākotne. Bet kāds tad ir šī pasākuma mērķis? Kā skaidro svētku rīkotāji, ar tiem pievērst sabiedrības uzmanību problēmām, kas saistīts ar ģimenes saglabāšanu un atbalstīšanu. Jo ģimenes institūts ir svarīgākais un reizē trauslākais civilizācijas sasniegums, kas uz 21. Gadsimta sliekšņa ir jo īpaši apdraudēts. Un patiesi, ja ieskatāmies statistikas datos, tad runājot par ģimeni mūsdienu Latvijas kontekstā, mēs saskaramies nu jau ar diemžēl ļoti dziļu krīzi. Jo no katrām 100 laulībām ap 60 tiek šķirtas, aptuveni puse bērnu dzimst ārlaulībā. Ik gadus tiek veikts vairāk kā 13 tūkstoši abortu. Pieauga vardarbība ģimenēs, un pateicoties patieso vērtību degradēšanai, laulības un ģimenes jēdziens zaudē savu sākotnējo saturu. Līdz ar to, lavīna veidā pār sabiedrību veļas vientulības un atsvešinātības sāpes, pauģu konflikti, egoisms un savas meklēšana lietās, kas degradē cilvēku cieņu. Tieši tādēļ pasākuma organizators Latvijas Kristīgā radio atbalsta biedrība ar šo akciju vēlējās atgādināt, ka ģimene ir neatņemama Dieva iedibinātās kārtības sastāvdaļa, un viss Latvijas nācija patiesībā ir tikai daudz ģimeņu kopums. Ko arī apstiprināja tik dzīvīgais pasākuma dalībnieku un to atbalstītāju gājiens? Nevienu neprovocējošais, līksmi skaļais, katrā pretim nācējā prieku raisošais. Un tas patīkam pārsteidzošais ir arī tas, ka te valdīja liela saskaņa starp visu konfesiju kristiešiem un arī tiem, kas vēl Dievu nepazīst, starp latviešiem, krieviem un citu tautību pārstāvjiem. Kā redzams, cilvēkus tiešām vieno kopīga sāpa un kopīgs prieks un vēlam dzīvot normāli Dieva likumiem pakļautu dzīvi. Es tā skatos, jūs ejat gājienā, viens bērns vēderā, otrs pie rokas. Es tā esmu ar 4 bērniem. Ar 4? Tas nozīmē, jūs ar savu klātbūtni šeit vēlaties kaut ko apliecināt. Protams, kas tas būtu? Es gribu teikt, ka Latvijas nākotne ir veselas, stipras ģimenes. Ja bērni būs veseli un viņiem būs veseli tēvi un mammas, tad Latvija būs vesela. Es tā redzu, ka šeit vienojas gan latvieši, gan krievi. Protams, mums visiem ir viena mērķi. Dzīve nevis spēks! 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 Dzīve nevis spēks!
Gājiens kā laulības zelta gradzenā noslēdzās turpat, kur sākās Doma laukumā. Bet 6:00 vakarā atskanēja Jēkaba katedrālis, Doma un Pētera baznīcu zvani, ievadot pasākuma svinīgo daļu, kurā uzrunu teica projekta organizators Latvijas kristīgā radio prezidents Tālivaldis Talbergs, aicinot uz skatuves visu kristīgo konfesiju un denomināciju vadītājus, kā arī valdības pārstāvjus. Tika nolasīts projekta ģimene Latvijas lepnums un spēks manifests, kuru parakstījuši visa konfesija un denomināciju vadītāji Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas arhibīskaps Jānis Vanaks, Romas katoļa baznīcas kardināls Jānis Pujats, Rīgas un visas Latvijas pareizticīgo baznīcas arhibīskaps metropolīts Aleksandrs, Latvijas baptistu draudžu savienības bīskaps Pēteris Sproģis, Latvijas apvienotās metodistu baznīcas superintendants Ārijs Vīksna, 7. Dienas adventistu Latvijas draudžu savienības prezidents bīskaps Viesturs Reķis, Latvijas Vasarsvētku draudžu apvienības bīskaps Jānis Ozolinkēvičs, draudzes jaunā paaudze mācītājs Aleksejs Ļeģājevs un draudzes priekavēsts mācītājs Vilnis Gleške, kā arī Latvijas kristīgā radio prezidents Tālivaldis Tālbergs. Šajā manifestā lasām: ģimene kā Dieva veidojums ir svēta, stipra ģimene ir mūsu tautas dzīvā spēka un laimīgas nākotnes pamats, kas garantē tautas pastāvēšanu, izdzīvošanu un attīstību. Katram cilvēkam ir vajadzīga ģimene kā patvēruma, miera un drošības vieta. Ģimene ir īpaša vide, kur cilvēks mācās veidot attiecības, gan tēva un mātes, gan vecāku un bērnu, gan brāļu un māsu attiecības, gan atbildību vienam pret otru. Ģimene ir tā vieta, kur bērns veido primāro vērtību sistēmu, iemācās mīlēt un cienīt savu tuvāko, un pateicoties vecāku mīlestībai un rūpēm, iepazīt dzīvības un mīlestības avotu Dievu. Civilizācijas vēsture ir pierādījusi, ka stabila, vesela un laimīga ģimene ir tautas vislielākā bagātība un valsts uzplaukuma pamats. Mēs vēlamies, lai par katru mūsu ģimeni varētu teikt, redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Klātesošos vienoja nevien šī manifesta teksts, bet arī dzīvā lūkšana, uz ko aicināja arhibīskaps Jānis Vanaks. Dievs Kungs, mūsu radītājs un mūsu debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mūs esi radījis. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis šo brīnišķīgo pasauli. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis citam citu, ka Tu esi devis vīram sievu un sievai vīru, ka Tu esi viņiem devis bērnus, ka Tu bērniem esi devis tēvu un māti, un ka Tu bērniem esi devis māsas un brāļus. Mēs Tev pateicamies par ģimeni, kurā Tu liec mums dzīvot un uzaugt. Un mēs Tev pāri visam pateicamies, Kungs, ka Tu mums esi devis pats sevi par debesu tēvu, ka Tu mums esi devis savu dēlu, Jēzu Kristu, par mūsu draugu un mūsu kungu. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi devis svēto garu par svētītāju un dzīvības devēju. Un mēs lūdzam Tevi, svētī mūsu Latviju, svētī mūsu ģimenes, vecākus, bērnus, brāļus un māsas, svētī arī tos, kas ir vieni, sevišķi jaunos cilvēkus, un palīdz viņiem atrast īsto dzīves biedru mūža gaitai. Svētī laulības kārtu, savas baznīcas un draudzes mēs ieliekam Tavās rokās, lūgdamies tā, kā Tavs dēls Jēzus Kristus mums pats to ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Svētī un pasargā mūsu visu varenais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Pēc bērnu un ģimenes lietu ministra mācītāja Aināra Baštika uzrunas sekoja nomināciju pasniegšana un ģimeņu apbalvošana, kad kā pirmais uz skatuves tiek aicināts zelta pāris Alberts un Marija Zvirbuļi, kas laulībā nodzīvojuši nu jau 71 gadu. Viņu sveic Latvijas Romas katoļbaznīcas arhibīskaps kardināls Jānis Pujats. Zelta pāris ar ļoti latvisku uzvārdiem – Zvirbuļi.
laulības zīmē 70 gadi pavadīti. Tas jau ir vairāk nekā zelta pāris. Un sveicot šo zelta pāri, mēs sveicam arī to visu vārtā, kas ģimeni uzskata par svētu lietu. Un kas toreiz notiminājuši reizi, turās visu dzīvi kopā. Daudzie, ko mēs redzam šeit, dalībnieki, ir vienis prātis ar viņiem laulību jautājumā un ar savu klātbūtni vien viņi izsaka tiem savu cieņu no savas puses. Zelta pāri ar dziesmu sveic arī mūziķi Madars Kalniņš, Intars Busulis un Denis Paškevičs. Svaigznes kvēl, māt, atkal logā pelēks vakars blāk. Māt, dziedi vēlreiz šūpļa dziesmu. Šūpļa dziesma kūtīs, tā katrā dzīves solī man ir klāt. Skan priekos bēdās, kad ir grūti, skan sirdī man, ak mīļā labā. Šūpļa dziesma, tik dziesma nenosaust. Dziesma cauri mūžiem liesmo, dziesmai nepienāk pat gals. Kad jau klusē mātes balss. Da-da-da-da, reiz atkal balss. Atpus katra šūpļa dziesma, tikai dziesma nenosaust. Dziesma cauri mūžiem liesmo, dziesmai nepienāk pat gals, kad jau klusē mātes balss. Uz Doma laukuma skatuves tika sveikts arī jaunais pāris Aivis Geldri un Elīna Kapakle, kuriem 3. jūnijas bija kāzu diena, kad Rīgas svētā Jāņa baznīcā tika noslēgta abu laulība. Pats Aivis audzis daudz bērnu ģimenē kopā ar 4 brāļiem un 3 māsām un 5 aizbildniecībā pieņemtiem bērniem. Jauno pāri sveica draudzes prieka vēsts mācītājs Aleksejs Ļidjājevs un Saeimas deputāte Inta Feldmane. Mēs no sirds vēlam jums dzīvot kopā ilgu un laimīgu dzīvi. Mana vēlēšanās ir, lai reiz kārtējos ģimenes svētkos svinīgā gaisotnē jūs saņemtu balvu, bet jau citā nominācijā, kā zelta pāris. Lai tas reiz piepildās. Un vēl es gribēju piebilst, ka esam šeit pulcējušies, lai liktu saprast visām Eiropas valstīm, ka Latvija nekad nekļūs par tradicionālās ģimenes kapsētu. Nominācijā Lielā ģimene balvu tovakar saņēma Ingas un Ginta Āboliņu ģimene no Valmieras rajona, kurā aug 11 atvases. Āboliņu ģimene sveica Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas arhibīskaps Jānis Vanags un 8. Saeimas deputāte Inguna Rībena. Varbūt nav pats grūtākais, ne man varbūt par to spriest, bet laist bērnu pasaulē. Bet pats grūtākais vai pats svarīgākais ir dot bērniem ģimeni, dot bērniem mājas, dot bērniem labu un arī kristīgu audzināšanu. Par to jums
atkal paldies, ka jūsu bērni aug labā ģimenē. Un es domāju, uz jums paskatoties daudzi no klātesošiem šajā laikā, kad cilvēki, jauni cilvēki vienkārši tā saiet kopā un dzīvo un saka, nav tur ko papīru smērēt, ka tas ir vecmodīgi un ka tas nav stilīgi. Ka paskatoties uz jums daudzi no jums jaunie cilvēki šeit teiks, nē, būt kopā ģimenē, tas ir stilīgi. Ka salaulāties, tas ir labi un tas ir mūsdienīgi un tas ir labākais, kas var būt, jeb kā kādreiz teica, kas var būt labāks par šo. Lai Dievs jūs svētī, lai Dievs jūs stiprin, dod jums saticību, mieru, labklājību jūs ģimenē. Paldies jums! Ogoliņa ģimene, kas pieder jums ne kodes, ne rūsa, ne maitās. Mīliet viens otru un esiet laimīgi. Tāpat tika piešķirta balva Žaku ģimenei nominācijā Lielā ģimene. Drosmīgās ģimenes tituli ieguva Jevgēņi un Vladislavu Straboviči, kā arī Kuseņu ģimene no Gulbenes rajona Tirzes pagasta. Balvu ieguva arī muzikālā un kuplā Beitiku ģimene no Pāles pagasta. Lieliskās māmas tituli ieguva Sandra Micāne, tika apbalvots arī lieliskais tētis un gada cilvēks ģimenei, par kuru kļuva Ines Šlesere. Svētkos piedalījās un uzrunu teica arī slavenā itāļu aktrise Klaudija Kola, kas bija ieradusies Rīgā uz dažām dienām. Viņa stāstīja par to, ka bērnībā nav pietiekošā mērā izjutus ģimenes mīlestību, un tamdēļ viņas dzīvēreiz ienācis tukšums, kas ir beidzies ar daudziem nepareiziem soļiem un nepareizām izvēlēm. Klaudija Kola liecināja par Dieva mīlestību un žēlsirdību, sakot, ka Dievs ir liels savā varenībā, jo radīs debesis un zemi, bet viņš ir liels arī savā žēlsirdībā un piedošanā. Par itāļu zvaigznes Klaudijas Kolas dzīvi uzzināsim nākošajā vertikālē intervijā ar šo mākslinieci, bet noslēgumā vēl tiekamies ar kristīgo konfesiju vadītājiem un Latvijas kristīgā radio prezidentu Tālivaldi Tālbergu. Tas bija liels darbs noorganizēt šādu pasākumu, man liekas. Jā, tas tiešām bija liels darbs, bet paldies Dievam, ka tas ir izdevies. Un Dievs bija ar mums, kaut arī bija ļoti liela pretestība. Likta bija dažādi šķērši. Piemēram? Visdažādākie, gan organizatoriskie, gan finansiālie, bet pateicoties tam, ka mēs kopīgi esam vienoti, ir izdevies. Ja jums tagad vajadzētu Latvijas ģimenēm teikt savus svētības vārdus, kādi tie būtu? Es gribētu teikt apustuļu Jāņa vārdus. Redziet, kādu lielu mīlestību Dievs mums ir parādījis, ka mēs topam saukti Dieva bērni, un tādi mēs arī esam. Lai Dievs dod, ka mēs ģimenes esam Dieva bērni, un tādus arī laižam pasaulē debesīm un Dievam par prieku. Kristus teica, mīlēt viens otru. Tā ir mīlestība, tas ir Dieva vārds. Tāpēc mums jāmīl un jāmāc, lai citiem mīl viens otru. Es gribētu, lai katra ģimene pēc savas konfesijas likumiem slēgtu pie altāra. Tas vislabākais, un tas ir pamats. Es teicu un lūdzu, lai viņi būtu kā es ar savu tēvu vienu. Vienotība ir vajadzīga ģimene, vienotība ir vajadzīga baznīcā, vienotība ir vajadzīga valstī. Es domāju, vienotība.